iet. Atbalstam, skatītāji, atbalstam. Šī cīņa par iekļūšanu finālā. Labi, Sanslīts. Lampēts ļoti tuvu, ļoti maza distance starp viņiem. Tiešām cienīgi braucē, cienīgi skati. Var redzēt. Ļoti spēcīgi cīņa braucē. Cīņa par iekļūšanu finālā. Tad mēs redzēsim, kurš būs labāks. Lambert savu pasveicinu visus ar... Pasveicinu ar vienu rociņu. Iesturē tā maigi, vai neizskatās tā, tā koša? Ar bību zobos. Jā, ar bību zobos Lamberts izbrauc nospīgi. Kas mums ir vistuvāk? Īstībā izskatās, ka Lamberts tiks tālāk. Skatītāji, tik stāvāk Lambert? Es cerēju, ka kāds kliedz diez vai, bet distance ir daudz mazāka. Un drīkstē viņā apdīvu paigu līdzīgi. Kaut kā jūs klusāk pret to bisnieku palikuši esat? Tad bisnieks vai Lambert? Nezinu, man liekas, ka Lamberts tiks tālāk, jo viņš tomēr tuvāk ir. Bet nu, to mēs skatīsimies, ko tiesnieši izlīdz. Bet driftē vēl vēl tomēr 540. Tā kā grūti. Nu, pēdējais abas, pēdējais līgums. Jā, Lambertam pazudu Sanslīti, ja es pareizi redzu visu. Bet visiniekam nekas nav pazudu. Bet nu, to redz tiesneši. Un...